Sveicināti sportsens skatītāji, šobrīd atrodamies Volvo ledus hallē, kur Optibet Hockey Līgas regulārā čempionāta spēlē Prizma komanda jaunajā 19-20. Gada sezonā savā laukumā uzņem hokeja klubu Kurbats. Sprukts, Brancis, metiens neizdodas un te vārti! Neveiksmīgi savā starpā nospēlē aizsargi. Un Niklaus Rauza un tiek zaudēti vārti. Victe aiz vārtiem saspēlēs ar Mārtiņu Cīpuli, kā ierastais šis trio. Vairākumā darbojas piespēle Ubi. Teicami, nu tā kā pēc notība! Nu, fantastisks vārtu gūms, Kurbats komandas izspēlē. Seko arī Barkāna metiens no zilās līnijas, atvērt Ulds Čalbu. Tagad jau spēle notiek Kurbats komandas aizsardzības zonu. Teicami vārti! Fantastiska piespēle un laukuma saimnieki Prizma IKS samazina rezultātu. 1-2. Ļoti skaisti vārti. Skatāmies atkārtojumā. Armands Pēziņš šeit uzliek fantastisku piespēli uz nūjas. Jūrim Bērziņam, bet hokeja līgas regulārā čempionāta spēlē, apspēlēja čempions Mogo. Savukārt Prizma vienība un vārti te stāstīja paizdītiem iepriekšējiem mačiem un Lauris Rancers caurušauj. Niklau Rauzu apsveic komandas biedrus. Te Jūras Upīts. Māsas mētiens, māsa leņķe un tāds visai viltīgs šoreiz padevās tas Jūrim Upīdim. Jūras Upīdis piespēlē un vārti! Pirmais pēc atlaikušās līpes bija Aleksandrs Galkins. Panāk viņš 4-1. Oļcis Čuks. Oļcis Čuks Jūrim Bērziņam. Uz Bērziņš uzdarbi vieglu uzmetē un vārti! Prizma komanda samazina pārsvaru. Beidzot izmanto pirmo vairākumu šajā mačā. Sekoja tāds viegls uzmetiens Jura Bērziņa izpildījumā. Un tur pirmais pie vārtiem Prizmas hokejists Barkāns. Atspēlēt uz zilās līnijas Galkinam. Galkina mētiens Vojcišuks šeit viņu to bloķē. Un piespēle šeit Edijam Brakmanim. Edijs Brakmans izraujās un vai sekos Bullīts. Jā, tā arī ir. Edīgi Brakmanis ieslidojās. Rīpu. Labi nomara un vārti! Mīters te labi pietur Rīpu, atspēlē Zolmanim. Kurbats vairākumā. Labi Zolmanis un vārti! Ļoti ātri realizējo vairākumu 16. Sekundē. Paspēja uzspēlēt vairākumā. Tagad lūkosim arī ko Kurbats sadarīs vienam no saviem vairākumiem. Labi teicam saspēle un vārti! Fantastiska piespēle. Fantastiska saspēle un Lauris Bajarūns. Mārtiņš Gīpters, Sandris Zolmanis un noslēdz šo epizodi. Lauris Bajarūns. Te neveiksmīgi Brakmaņa piespēle un Dāvis Straupi dodās uzbrukumā. Te Jānis Straupi nonāk viņa brāls vienatnē par labiem vārti! Mazākumā Kurbats gūst 7. Vārts, panāk 7-3. Brāļi Straupes atzīmējās. Riekstiņš piespēlē šeit Liepā. Riekstiņš. Un te. Jā, vārtis. Nu, izdodās Prizmas IHS hokejistiem samazināt pārsvaru. Ieslīd Rīpa vārtos. Skatāmies atkārtojums. Te sākotnēji atšķitās pret Čalpu, pēc tam pret vārtu stabu. Pie laukuma apmalas. Zolmans te piespēlē pretiniekam. Un šķiet, ka Zolmans arī guva vārds. Atstās Rīpa te vienam no
Prizmas IHS hokejistiem. Vienalga turpina spēlēt. Tagad Rancevs. Rancevs piespēlē Gifteram. Gifteris te apgriežas. Piespēlē Rancevs. Teicamā pozīcijā Rancevs un vārti. 9-4. Ļoti nepatīkams rezultāts priekš Prizmas IHS spēlētājiem. Upīšu metiens. Upīšu šeit izdarīja tādu metienu ar domu, ka parādnieks pielibo šo redzi. Un netrāk, un tomēr ir. Desmitos vārtus. Gūst Kurbats. Un rezultāts pavisam nesmugs. 10-4. Un te ļoti rūpi nospēlē Toms Blūks un var nepatīkami te var nepatīkams noraidījums un varbūt pat diskvalifikācija Toms Blūks izpelnīties. Nesavaldījās Toms Blūks un uztaisīja šlagbaumu kaklā Jēkapam Siliņam. Tomam Blūkam, nu jā, kā es teicu jau, un Lukam noraidījums līdz pat mača beigām. Viņš izmāk 2+10 noraidījums. Paskatīsimies kā ceturtais. Skrukts uz ar iemetienā. Atskan sirēna, kas vēst par to, ka noslēdzies mačs starp Kurbats komandu un IKS Prizmas vienību. Ar rezultātu 10-4 šajā mačā uzvaru izcīnīja Kurbats komandu.